pārliec uz to pusu visu. Ā, nu tad normāli. Tad mēs visu sākām, un normāli. Nu jā, bet klausies, cietumnieks streiko. Nu, nu lai streiko. Nu ko streiko, viņi pieprasa, lai katrā kamerā viņam būtu tagad pat televizorā. Bet vajag uzlikt. Nu ko, viņi pieprasa dienies, viņi pieprasa, lai katru nedēļu viņam sievieti vēl atvedos kamerā. Vajag vēst tās vecenas, lai ņem, nu. Nu, kur tad viņam tā prasa, lai vismaz vienreiz mēnesi viņus uz divu dienām izlaiž laukā pie sievas izlaižu? Bet vajag laist! Ot, nesaku. Tad, kad šitais streikoja zinātņu akadēmiju, tad nekā neteica. Nu? Tā viss ir kārtībā. Nu, bet vecīt, mīļais, mēs zinātņu akadēmiju ar tevi nekad nebūsim. Pa cietumā. Nu, nē, tu jociņi tad. Nu, jociņi. Ei, reku, mūsu mazākums nāk. Pā, frakcija. Cepļakums. Nu, kā tad iet ko? Klausies. Sen tu paņem šitā te sekundāru? Baigā bitī, ne? Un tad pateik, viņš sen jau mūs visus krāp. Viss trīs krāp. Kas tu klausies, vecais? Kas ar tev godāts drūmsis? Kas ir? Kas noticis kaut kas? Ar sievu kaut kas kārtībā nav? Sievu viss kārtībā, sievu atpūšas. Grieķija, jā. Nu, bērni slimi kaut kas? Nē, bērni ar viens Oksfordā, viens štatos, visi kārtībā. Nu, varbūt ar šito mašīnu kaut kāds ir? Nē, mašīna, viss kārtībā, mašīna. Glauna dabūja tā pēdējo 600. Nu, tāpat, nu, māja, kas ir? Māja kaut kas būtu noticis? Nē, māja viss kas ir, trešo stāvu uzrā, visi kā visi. Nu, kas tad? Nu, ko tad tur skumšs tāds? Tautai grūti.